Kamēr vairākās Eiropas valstīs plosās ugunsgrēki un notiek citas dabas katastrofas, pagājušajās brīvdienās ugunsdzēsības un glābšanas dienas Ķēkapelī nav saņēmis nevienu izsaukumu. Karstā laika dēļ nav novērota arī pacientu skaita palielināšanās Jēkabpils slimnīcā. Savukārt svētdienas vakarā ceļus satiksmes negadījumā Jelgavas rajonā gājuši bojā 4 cilvēki, starp kuriem bija arī jēkabpilieši. Automašīna Nissan iebraukusi pretējā braukšanas joslā, kur sadūrusies ar pretimbraucošu automašīnu BMW. Pēc sadursmes BMW aizdegās. Šajā automašīnā gāja bojā ģimene no Jēkabpils, 1944. Gadā dzimušais Valdis un 1948. Gadā dzimusī Dzidra. Vakar Jēkabpils policijas nepilngadīgo lietu inspektori devās reidā pa pilsētu nolūkā pārbaudīt jauniešu uzvedību un konstatēt, vai uz ielām pēc 11:00 vakarā neusturas nepilngadīgie. Īpašu pārkāpumu pārbaudes laikā nebija, taču tika saņemts ziņojums, ka Kena parkā jaunieši aizskar garām gājējus. Policija ierodoties, pārkāpumi netika konstatēti. Vairāki jaunieši tika brīdināti par aizliegumu uzturēties vēlu uz ielas bez vecāku uzraudzības un aicināti doties mājup. Šodien Latvijas Unibankas Jēkabpils filiāles pārvaldnieks Modris Svilis dāvināja naudas maku Jēkabpils pilsētai. Naudas maks nebija parasts, to nevarēs nesēt līdzi. To apskatīt var visi, tas ir izgatavots no akmens un uzstādīts Jēkabpilī vecpilsētas laukumā. Unibanka šādu izšķērdību bija atļaujusies sakarā ar 10. Gadskārtu, kopš tās filiāla darbojas Jēkabpilī. Kā izteicās atklāšanas dalībnieki, dāvinājums simbolizējot labklājību. Un nauda, kas ielikta pusatvērtajā makā, nozīmējot darbību. Pēdējā laikā noziedzības līmenis Jēkabpilī samazinājies, informēja Jēkabpils policijas pārvalde, taču mēneša laikā reģistrēti arī vairāki nopietni noziegumi. 30. Augustā kādā dzīvoklī biržos izcēlās strīds ar pieredzējušiem vīriešiem par sivēna nozagšanu. Skaidrošanās pārauga kautiņā, bet nākamajā dienā 1938. Gadā dzimušais dzīvokļa saimnieks tika atrasts miris.